Lokomotīvas vadītāja jeb mašīnista profesija tiek uzskatīta par vienu no prestižākajām dzelzceļa nozares profesijām. Lai kļūtu par izcilu savaroda meistaru, vispirms bija jāiemācās pareizi kurināt krāsni, izzināt ik katru nozīmētā maršruta sliežu ceļa līkumu un uzkalnu, kā arī iemācīties kontrolēt tvaika lokomotīvi kā savas personīgās rokas un kājas. Attīstoties tehnikai, lokomotīvu vadīt ir kļuvusi vieglāk, tomēr pieaugot vilciena kustības ātrumam un sastāva svaram, nozīmīgāka loma ir koncentrēšanās spējai un prasmei ātri pieņemt pareizus lēmumus. Iedomājieties, šo 276 tonnu smago 2M62UM lokomotīvi un 6000 tonnu smago vagonu sastāvu vada tikai divi cilvēki – vilciena mašīnists ar palīgu. Iepazīsieties ar Sergeju Tretjakovu. Viņš ir mašīnists un instruktors, kā arī patiesi dzelzceļa entuziasts. Esmu Sergejs Tretjakovs, CLDZ Cargo dīzeļu lokomotīvas vadītājs, kā arī instruktors. Darbu koncernā Latvijas dzelzceļš sāku pirms 15 gadiem, tādējādi īstenojot savu bērnības sapni, kļūstot par dīzeļu lokomotīvas vadītāju. Sergejs uzrauga 25 mašīnistus no 440 cilvēku lielā LZ Cargo mašīnistu loka, bet nereti arī pats vada lokomotīvi, ja jāizvieto kāds kolēģis. Sergejs ir arī modernizēto lokomotīvu izmēģinātājs. Te ir redzams, kā Sergejs izmēģina tikko no ceha izripojušo 2M62UM lokomotīvi. Lai to nodotu eksploatācijā, Sergejs veic visas nepieciešamās pārbaudes un testus. 2014. Gadā, kad darbu uzsāka pirmā modernizētā lokomotīve, tieši Sergejs bija mašīnists, kuram tika uzticēta tās izmēģināšana. Brīvo laiku Sergejs arī velta dzelzceļam. Viņš ir arī viens no Baložu kūdras bānīša izveidošanas entuziastiem. Sergejs kopā ar domu biedriem ir atjaunojuši sliežu ceļu un izveidojuši mazbānīšu sastāvu. Vēl viena Sergeja sirdslieta ir fotografēšana. Vistuvākās tēmas – arhitektūra un, protams, vilcieni. Viņa bildes rotā daudzas Latvijas dzelzceļa izdotos kalendārus un žurnālu vākus. Kā redzams, mūsdienās lokomotīvas vadītājam ir jābūt apveltītam ar augstu koncentrēšanās spēju un plašām zināšanām, gan dzelzceļa tehniskās eksploatācijas noteikumos, gan lokomotīvu konstrukcijā. Ik katrs spēkrats ir atšķirīgs, tāpat atšķirīgs ir arī dažādi paaudžu un pielietojumu lokomotīvas. Mašīnistam jāspēj tās visas vienlīdz labi pārvaldīt, un Sergejs ir viens no mašīnistiem, kurš to visu spēj. Latvijas dzelzceļš lepojas ar saviem darbiniekiem.